Bet tagad ieskatieties visi, kuri Kurzemes pusē pazaudējuši savu mīluli. Šis suns uz patvērsmi atvests pēc kādām suņu sacensībām Kamparkalnā. Iespējams, ka noklīdis saviem saimniekiem, jo sunim ir gan kakla siksna, gan ap kaklu apsieta atstarojoša lentīte. Diemžēl, neviens viņu vēl nav meklējis. Suns ļoti pārdzīvo, ka nokļuvis patvērsmē. Ieskatieties, varbūt tas ir jūsu pazudušais draugs. Grūti pierunājams papozēt, tad palīdz desiņa. Viņa skatiens vēsta, filmējiet ātrāk, es gribu desu. Tātad šis suns pašlaik dzīvo Talsu dzīvnieku patvērsmē. Es nekad nepirkšu suni vai kaķi. Tā saka mūsu laimīgā stāsta autore, tulkotāja Andra Tomasa. Un viņai arī nav nekādas vajadzības to darīt, jo divi kaķi un divi suņi, kas mīt kopā ar Andru un viņas dēlu Lūkasu, ir paņemti no patversmes vai atrasti uz ielas. Lai dzīve būtu vēl krāsaināka, viņu mājā mīt arī zivis un kanārī putniņš. Andras dzīvoklis ir botāniskā un zoodārza savienojums. Te skan putnu balsis un starp neskaitāmajiem puķu podiem lavierē sunīte Lotte un suns Čārlis. Lavierē ir īstais vārds, jo Čārlis ir gandrīz pavisam akls. Kopā ar Andru Čārlis ir jau 8 gadus. Vienu decembra dienā mēs devāmies uz Jūglas patvērsmes, atceros, bija ļoti, ļoti augsti. Un, nu, protams, kad es jau biju gatava ņemt visus un katru, un pie katra būra es tur raudāju, un, nu, man tas bija, nu, tas nav tā, ka ierasties patvērsmē un izvēlēties. Man likās, nu, nāciet pie manis visi, nu. Viņu neviens neņem. Tā Čārliju raksturoja patvērsmes darbiniece. Suns savulaik atrasts uz ielas un patvērsmē sabijis pusgadu. Un viņa atvēra tās durvis, un man tur kaut kas tāds izripoja melns priekšā. Tur. Es pat neko tur nesaskatīju. Es redzēju, ka kaut kāds melns pleķis ir paliels. Un es teicu, iesim mājās. Un tā mēs braucām mājās. Un Čārlīts tāds, nu, viņš, tā viņš arī kā ienāca. Tā viņš arī tais sirdī tik ļoti pašā viducītī palika. Ikdienā būt kopā ar neredzīgu suni, Andrei nešķiet kaut kas īpašs vai grūts. Tas ir tāpat kā uzņemties atbildību par bērnu, suni, kaķi vai sienāzi. Lielākais, ko es secināju, kas ir tas svarīgākais šādā gadījumā, tev ir jādomā vairāk, jāmēģina domāt kā viņam. Pastaigā ejot, tev ir jāparedz vairāk soļu uz priekšu, kā viņš rīkosies, bet tas jau ir arī jebkuru suni. Es nekad neesmu domājis par to, ka tas ir kaut kas īpašs paņemt neredzīgu suni, vai tas ir vienkārši, es nezinu, man liekas, man viņš ir vajadzīgs vairāk, nekā es viņam iespējams. Otrs suns Lotta arī savulaik kā mazs kucēns paņemts no patvērsmes un dzīvojas kopā ar Andras mammu. Pirms 2 gadiem vispār nebija nekāda, protams, jautājuma, kur tas sunīts paliks. Kad mamma aizgāja, arī sunim tas bija ļoti, ļoti pozitīvi, jo viņi ienāca, viņi, protams, ārkārtīgi pārdzīvoja mammas aiziešanu, bet viņi ienāca jau kompānijā kaut kādā. Un es secināju, ka tas jau ir ļoti daudz, ka viņi jūt, ka viņiem ir, nu, viņiem ir tas bars mājās, nu, ka viņiem ir tas plecs mājās. Reizēm, kad es aizēju, nu, teiksim, uz ilgāku laiku. Es zinu, ka viņi tā neskums, kā viņi noteikti skumtu vienu pašu. Līdzās Čārlijam un Lotai jaucas vēl pāris astu un 8 ķepas. Šī četrotne ir apliecinājums, ka teicienam dzīvo kā suns ar kaķi, mēdz būt izņēmumi. Varbūt, ka tas ir tāpēc, ka tieši Čārlis savulaik vārdu vistiešākajā nozīmē izglābis kaķa Pipara dzīvību. Vai māmiņa ar ratiņiem un iesēdināja viņu zālītē. Atcīmredzot uz zālītē, lai kāds viņu paņemtu, bet, nu, viņi neaprieķināja, ka tā zālīte bija tāda, nu, aptuveni 5 reizes garāka, augstāka pa to kaķi. Un, protams, ka viņi tur neviens nebūtu atradis. Un mūsu suns, tobrīd Čārlīts un vēl draugu suns, nu, viņi atrada to kaķēnu. Kad tu esi paņēmis rokā kaķīti, tad nolikt atpakaļ to vairs nav iespējams. Andra baroja kaķi ar pipeti un meklēja tam mājas. Tomēr nevienam draugam kaķi nevajadzēja, patversmes bija pilnas un vienīgais ieteikums bija viņu iemidzināt. Tā Pipars palika pie Andras, bet otrs kaķis, Piķis, ticis paņemts no dzīvnieku Sosa. Un atkal Andra kopā ar dēlu Lūkasu izvēlējusies tādu, kuru neviens neņem. Piķis bijis ļoti nešpatnas dabas. Pēc mēneša Andra viņu drīkstējusi vienu reizi paglaudīt. Bet tad kaķis saslima.
šito mežoni, to mistās, tas mežoni, es atceros, kad bija tā, kad pie katras ķepas stāvēja pa cilvēkam, viņi turēja piektais skuva vēdera un sestais ārsts taisīto sonogrāfiju. Un mani dzina ārā, un tad es atceros, es atskatījos uz viņu, un viņi skatījās tādām acīm uz mani. Tik lūdzoši skatiens tas bija, bet nu man bija jāaiziet ārā. Šī reize bija zīmīga, jo Andra uzzināja, ka viņas runcis tomēr ir kaķene, un piķis strauji mainīja savu raksturu un uzvedību. Radās sajūta tajā vakarā, ka man ir iedevuši citu kaķi, jo pēkšņi viņi arī izveseļojās uzreiz. Kā piķis viņa bija, tā piķis viņa palika, mēs nemainījām vārdu. Bet tas nu, pārvērtās viņa aptuveni, es nezinu, par 180 grādiem. Viņa nāca, glaudās, viņa kļuva mīļa, viņa pēkšņi ļāva ar sevi darīt, ko grib. Kamēr suņi un kaķi ir pa divi, kanārija putniņš apelsīns būrī dzied viens pats. Bet, lai viņam nebūtu garlaicīga dzīve, Andra viņam piedāvā klausīties putnu dziesmu ierakstus. Starp citu, vēl viens apliecinājums tam, ka Andrai pietiek pacietības, mīt akvārijā, jo viena no viņas zivīm ir akla. Zivis mums ir nu, jau tādi īsti veterāni, tādas. Kas kādreiz bija tāds vairāk kā dekoratīva lieta, gribējās nu tā, lai skaisti, tad tagad jau tas ir tik ļoti, kad es ar viņām sarunājos un baroju no rokas atsevišķi katru. Un viņi vienkārši ēd no rokas. Viņi uzpeld, viņi zina, kad es ieslēdzu tur to aerātoru, viņi uzpeld augšā un tad viņi var virināt muti un viņi dabūs vienkārši pārtiku mutē. Es noteikti nekolekcionēju zvērus, tas nē. Man jau brīžam te arī, man kaimiņi vienmēr ir, tev nav grūti, es saku, nu nav grūti. Nu. Viņi veido mani tādu, kādu es esmu. Es par to tikai priecājos. Dzīvnieku draugu patversmē savu jauno saimnieci ir sagaidījusi sunīte Hvostja. Patversmē viņa nonāca kopā ar savu brālīti Mačo. Sākumā bija ļoti bailīga, bet tagad jau lēnām pieradusi pie cilvēku uzmanības un rūpēm. Hvostja ir ļoti draudzīga un līdzīga Ludmilas iepriekšējam sunim, kurš nodzīvoja garu mūžu. Ludmila visu dzīvi ir bijusi suņu un kaķu draugs, tāpēc nebija nekādu šaubu, ka viņa ņems suni tieši no patversmes, jo te visi suņi ir draudzīgi. Šķirnes suņi man nepatīk. Nezinu, kāpēc nevar patīk, bet nepatīk. Hvostja būs Imantas iedzīvotāja un kādu laiciņu dzīvos kopā ar kaķi. Pa ziemu dzīvoklī. Un vasarā mums ir vasarnīca un māja vēl nav pabeigta, dzīvos mājā arī. Tas ir meitas kaķis. Viņš taisās septembrī braukt uz Angliju dzīvot. Ir iztaisītas visas potes un analīzes. Mazdēls viņu gaida Anglijā. Manajai suns, kurš nodzīvoja 16 gadus, viņš arī dzīvoja kopā ar kaķi. Un ļoti mīlēja viens otru. Ķepus sirds Ludmilai un Hvostjai. Apsveicam! Tie pinas pa kājām, krāc un iet pirtī. Tomēr par spīti tam, Mopši Lakijs un Arčijs ir grupas putnu bāles dalībnieces Kristiānas lielākie mīluļi. Suns ir tas, ka tu vari stāstīt savas problēmas, bet suns tev nekad nevarēs pastāstīt atpakaļ, kas viņam ir noticis, kas viņam saka, bet viņš ir ideāls klausītājs. Un tā mīļākā šķirne noteikti, nu, es saku mocis, tāpēc ka subjektīvi iemesli dēļ. Un lai gan ir bijusi saskarsmes arī ar citiem, cits šķirņu suņiem, tad mops ir un paliek mīļākais. Mani mīļākie dzīvnieki ir nu, arī suņi. Arī tāpēc, ka mēs visu laiku esam ar suņiem kopā, un man patīk mopšu suga, man patīk tie lielie sambernā, nu tādi siekalaiņie suņi. Kika kopā ar savu māsu Esteri un vecākiem rūpējas arī par trusi un kanāriju putniņi, kuri savulaik saņemti kā dāvanas. Trusis tētim, kanāriju putniņš mammai.
Tad, protams, ka tu pret dāvanām tu tiecies citādāk, nu, ka tev, nu, tas ir tā kā dāvana, cits cilvēks domājis par tevi, kad pirts to dzīvnieku, nu, ja jau ir uzdāvināts, nevar jau, nu, dot atpakaļ vai vēl kaut ko izdarīt. Un tad ir visādas domas bijušas, ka nesīsim uz bērnu dārzu, lai bērniem būtu prieks, vai uz bērnam vai ko, bet, nu, kad ir, nu, ka ir jāpieņem jau lēmums, vai tu to darīsi vai nē, tad ir trus vienmēr palicis savā vietā, un laikam tomēr viņš mums kaut kādā ziņā ir mīļš, un tā īstenībā ir, jo trusim ļoti patīk graust viņa kastīti, un tu dzirdi, ka tam tā kastīte nograba, tad zini, trusis grauž kasti. Viss ir labi, viss ir kārtībā. Ziemā mēs viņu neležam ārā, bet vasarā mums ir tāda tā kā sētiņa viņam, mēs uzliekam. Un tad arī mans krustēvs, viņš ir uztaisījis koka mājiņu viņam. Un tad, ja piemēram, sāk vasarā līt lietus, viņš ielien tajā būdiņā, un viņam nekas nevar notikt. Putniņu Kikas mammai Liepājas koncertūras laikā pirkusi visa putnu balle, tad kā trauslāko porcelāna krūzīti veduši no Liepājas līdz Ādažiem. Tagad dziedātājs pieskandina visu virtuvi, un visbiežāk to dara no rītiem, kad visi piecēlušies brokasto vai skatās televizoru. Ka pat televizoru skan Andris Ērglis. Putniņš sāk atdzīvoties, viņš dzied līdzi nopietni. Tas ir tā, ka, piemēram, kad vēl topā bija Ripo Jakmens, un tas bija viņam hīts, viņš, nu, sāka pilnīgi daudzīties un dziedāt līdzi, un likās, laikam tomēr tas Andris Ērglis patīk. Jā, bet tagad pieklusi gan Andris Ērglis, gan arī Putniņš. Ir jārēķinās ar to, ka mopši krāts. Mopši tiešām krāts naktī un arī tad, kad viņi guļ diendusu. Un neklusām un nepie sevis, ar to ir jārēķinās. Ir jārēķinās ar to, ka viņi skaļi elpo, ļoti skaļi elpo. Ir sevišķi, piemēram, vasarā, ka viņiem nav, jo viņiem nav tās elpošanas sistēmas, kā suņiem, viņiem deguna praktiski nav. Ir jābaro vairākas reizes dienā, jo mopši ir ļoti ēdulīgi, vismaz mūsēji, es nezinu, kā citiem. Man liekas, ka viņi ēd visu tikai ķiplokmaizes, sīpolis un kaut ko tādu. Jā, mums vispār suņi ir tādi ļoti izmācināti. Viņi, piemēram, iet pirtī, viņiem ļoti patīk iet pirtī. Viņi nosēž zemākās lāvas un sēž, un visu laiku sēž. Un, lai gan viņiem tā elpošana nav tā kā normālam sunim, bet nosēž visu, nu, līdz mamma ar tēti ir gatavi iet ārā, viņi arī var. Pēc tam iet ārā un kaut kādā mistiskā veidā viņiem patīk, ļoti patīk. Gandrīz visiem grupas putnu bāli dalībniekiem mājās ir kāds mīlos. Kika atzīst, ja ir sunītis, kaķītis vai trusis, vienmēr būs par ko parunāt. Un bez mājdzīvniekiem viņi savu dzīvi nespēj iedomāties. Ja mums, piemēram, nebūtu mājdzīvnieku, es nezinu, mums nebūtu tā ikdienas kņada, tas visu laiku tas dzīvelīgums, tā enerģija, tas, nu, tā skaņa, jo skaņa, nu, man skaņa ir nepieciešama, nevis, nu, tāda kā mūzikas skaņa, bet lai kaut kas notiktu, piemēram, suņi tur, kur guļ jau krāts, piemēram, tur putniņš čivina, man tas pašai ir nepieciešams, un visu laiku būtu tāds klusums, visu laiku būtu tāds mierīgums, es nevarētu iedomāties, arī nevarētu iedomāties, atbrauc mājās, un man viens nesagaida, tu liekas tā, kaut kas nav tā, kā vajag. Mēs ar Riku un visu filmēšanas komandu ceram, ka šis rīts jums bija emocijām pilns. Un varbūt redzētais jūs pamudinās uz labiem darbiem, dodot mājas kādam mājdzīvniekam. Mēdz teikt, ka ar labajiem darbiem nelielās, tomēr šoreiz idejas vārdā padalieties savā pieredzē. Rakstiet mums info@ķepusirds.lv. Veidosim laimīgos stāstus kopā. Savu laimīgo stāstu noteikti ir pelnījis arī šis suns, kurš savu nākamo saimnieku un jauno vārdu gaida Saldus dzīvnieku patvērsmē. Tur viņš nonāca pagājušā gada decembrī, kad suni atrada klaiņojumu pa Ventspils ielām. Apmēram 2 gadus vecs, ļoti draudzīgs un mīlīgs, bet vienlaikus būs labs sargs, jo riešana viņam labi padodas. Pieredze dzīvot pie ķēdes, taču vēl labāk būtu privāt mājā ar nožogotu teritoriju. Reizēm mīl doties savās darīšanās, tomēr vakarā vienmēr atnāk mājās.